Re, viss ēters ir te! Bet brīvdienas vilin atpūsties un saulainā laikā īpaši doties dabā pie jūras. Un tā rīkojās neviens vien un vilcienos, līdz ar to strauji pieaug pasažieru skaits. Ievērot distancēšanos vilcienā no jau aizvadītās brīvdienās bija grūti, turpina Madara Līcīte. Tiklīdz vilciens pārbraucis Lielupes tiltu, jau pirmajā pieturā izbirst bars pasažieru. Vilcienā sēdvietu pietiek ne visiem un arī ievērot distanci nav iespējams. Mēs no Imants tagad uz jūru pusi iesim pastaigāties, atpūsties no visu darbdienas un no šitā visa atpūsties. Pasažieru vilcienā skaidro, ka braucēju pieplūdums parasti sāks aprīlī. Darbdienās pasažieru skaits esot neliels. Darba dienās gan šobrīd joprojām ņemot vērā tos ārkārtējos apstākļus, te jau neviens vilciens nav piepildītāks vairāk kā pa 30%. Bet kas attiecās uz papildu vilcienu norīkošanu, protams, aprīlis ir tas mēnesis, kad mēs katru gadu pamazām palielinām intensitāti, īpaši tas ir abu jūrmalu virzienos. Un tas ir saistīts, protams, ar sezonu un apstākļiem, kad tomēr cilvēki biežāk brauc abu jūrmalu virzienos. Nu, tomēr gribētos arī uzsvērt, ka joprojām ir spēkā šī ārkārtējā situācija un sabiedrisko transportu tomēr ir jāizmanto tikai neatliekamiem braucieniem, neatkarīgi no laika apstākļiem. Izkāpuši no vilciena majoros, cilvēks sēdz doties pastaigā pa Jomas ielu. Parasti gan pārsvarā ar suni mežā. Šoreiz pārmaiņas pēc pupuls svētdienā lieldienās. Speciāli braucām uz Jūrmalu atpūsties pie viena arī viesnīcā spā. Rinda jums arī stāv? Jā, pa 12 cilvēkiem bija rindā. Un distanci ievēro visi? Jā. Mēs speciāli atbraucām, bet no Asariem mēs tepat Jūrmalā dzīvojām. Bet visus brīvdienas jūs cenšaties svaudīt staigāt? Jā, protams, ārā. Bet mums ir dārzs, tā kā mēs pārsvarā esam dārzā, tu pie jūras, mežā, takas. Šoreiz pirmo reizi šogad atbraucām uz Jomas ielu. Arī pie jūras ļaušu netrūkst. Cilvēki dodas pastaigās pirms darba nedēļas sākuma. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.